Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva, mūsu Tēva, un no mūsu Kunga un Pestītāja, Jēzus Kristus. Šovakar, Latvijas neatkarības dienas priekšvakarā, evaņģēlija lasījumu klausīsimies no Mateja evaņģēlija 20. Nodaļas, kur sākot ar 25. Pantu, ir tā rakstīts. Bet Jēzus viņus pieaicinājis sacīja, jūs zināt, ka valdnieki tautas apspiež, un viņu varenie ir varmācīgi pret tām, bet tā, lai nav starp jums. Kas no jums grib būt liels, tas, lai ir jūsu kalps, un kas jūsu vidū grib būt pirmais, tas, lai ir jūsu vergs. Jo tāpat arī cilvēka dēls nav nācis, lai viņam kalpotu, bet lai viņš pats kalpotu un atdotu savu dzīvību kā izpirkšanas maksu. Par daudziem. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus, un mēs lūdzam Tevi, sūti savu svēto garu mūsu sirdīs, lai viņš mūs vadītu Tavu vārdu patiesībā, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Sēdieties, lūdzu. Patiesi, kā dzirdējām evaņģēlija lasījumā, cilvēka dēls nav nācis, lai viņam kalpotu, bet lai viņš pats kalpotu un atdotu savu dzīvību kā izpirkšanas maksu par daudziem. Mēs ļoti labi pazīstam šo domu. Viņš ir atdevis savu dzīvību, lai mums būtu dzīvība viņā. Un tas ir stāsts pirmkārt par cilvēku nespēju pašam saviem spēkiem būt tādam, kā Dievs to ir iecerējis un gribējis redzēt. Tomēr šovakar, 18. Novembra priekšvakarā, šajos evaņģēlija vārdos varam sadzirdēt vēl kaut ko īpašu, kas saistīts ar mūsu vēsturi, ar mūsu tautai doto iespēju būt un pastāvēt. Taču to pārdomājot, es šovakar aicināšu atgriezties pie iepriekš uzklausītā lasījuma no apustuļa Pāvila vēstules Efesiešiem. Esiet stipri Kungā un viņa spēka varenībā. Bruņojieties ar visiem Dieva ieročiem, lai jūs varētu stāties pretī velna viltībām, jo mūsu cīņa nav pret miesu un asinīm, bet pret varām un spēkiem, pret šīs tumsas pasaules valdniekiem un ļaunuma gara spēkiem debesīs. Mūsu vēsturē bijis daudz cīņu, kas izkarotas pret miesu un ar asinīm, un cilvēki un cilvēkus, kuri tās ir izcīnījuši, mēs pamatoti pieminam un godinam kā varoņus. Neatkarības cīņas 1919. Gadā, pretošanās kustība, okupācijas varām otrā pasaules kara laikā un pēc tā vajāšanas komunistu režīma apstākļos. Tas viss ir prasījis upurs, un tas viss paliks ierakstīts tautas atmiņā, kamēr vien mēs pastāvēsim kā tauta. Vēl vairāk šī atmiņa pati par sevi ir ārkārtīgi svarīga, lai mēs vispār pastāvētu kā tauta. Tomēr mēs nevaram palikt godīgi un patiesi, nepieminot arī to, ka tautas vēsturē tikpat stipri, lai arī sāpīgi, ir ierakstīta daudzu cīņu otra, nepavisam negaišā puse. Diemžēl tā tas ir vienmēr, ja cīņa ir apustuļu vārdiem par un pret miesu, un asinīm. Mūsu pašu tautieši nereti ir bijuši nevien vajātie, bet arī vajātāji. Labāk par daudzām citām tautām mēs zinām, ko nozīmē brālim pret brāli karot. Mēs zinām, ko nozīmē ātri un vienkārši noticēt, kad atkal un atkal kāds pamanās atrast un parādīt ar pirkstu. Redzi, tas tur cilvēks vai cilvēki, vai redzi tur tā grupa, tie ir mūsu īstais draudz, tie ir visu
nelaimi vaininieki, bet varonība, patiesa drosme, pašaizliedzība, tās vienmēr izpaužas unikālā veidā. Varonība katru reizi ir īpaša, drosme atklājas neiedomājami dažādi un daudzveidīgi. Pašaizliedzība var izpausties pilnīgi negaidītā un pat pārcilvēciskā veidā. Viss, ko var aprakstīt ar šiem lielajiem vārdiem, vieno īpašs, radošs, visu satverošs gars, kurš tajā pašā laikā paliek pieticīgs. Ne uz sevi, bet uz citiem vērsts, pārsteidzošā labvēlībā. Tajā pašā laikā lietas, kuras pieminēju iepriekš, runājot par tumšākām vēstures lapusēm, visdziļākajā būtībā vieno kaut kas pavisam cits. Ļaunuma pamatā vienmēr ir viena un tā pati metode un schēma, un tur nav nekā radoša. Izpausmēs jā, bet dziļākajā pamatā ir vienmēr viens un tas pats. Es domāju, katram nekavējoties ienāks prātā neskaitāmi piemēri, kad es pateikšu vārdu netaisnība. Vai kaut kas, kas notiek netaisnīgi, vai ne? Pārsteidzoši, ka ikvienu, jebkuru netaisnības piemēru, kurš vien ienāk prātā, vienmēr un visos gadījumos mēs izjūtam kā netaisnību, kad notiek pārkāpums pret kādu no katram cilvēkam sirdī ierakstītajiem Dieva baušļiem. Padomājiet. Netaisnības notiek. Notiek visur un vienmēr, visos līmeņos, personiskā, valstiskā, starptautiskā līmenī. Bet ļaunuma schēma un metode, jeb Bībeles vārdiem velna viltība, ir tajā, ka netaisnības pāri darījuma izjūta tiek aizvirzīta no jautājuma, kas un kāpēc notiek, kā mēs to pārvarēsim, uz jautājumu, kurš vainīgs. Par to runā apustulis Pāvils rakstot, mūsu cīņa nav pret miesu un asinīm, bet pret varām un spēkiem, pret šīs tumsas pasaules valdniekiem, un ļaunuma gara spēkiem debesīs. Tumsas pasaules valdnieki un ļaunuma gara spēki debesīs nav ne cilvēki, ne vadoņi un vadītāji, pat ne korumpanti un okupanti, ne arī citāda ticība vai citāda valoda. Ļaunums uzvar tad, kad bailes nodarītas vai pat tikai iedomātas netaisnības izjūta un aizspriedumi, liek vērsties pret miesu un asinīm. Nepārprotiet, nav runa par to, ka cilvēkam vai tikpat labi tautai būtu jāpieļauj, ka pret to nemitīgi tiek pastrādātas pārestības un netaisnības. Vēsturē ir bijuši, joprojām bieži ir un visdrīzāk būs brīži, kad neatliek nekas cits, kā apturēt ļaunuma izpausmes, visiem iespējamiem līdzekļiem. Taču jāceras, ka miesas un asiņu līmenī pašu ļaunumu uzveikt neizdosies. Tieši tāpēc Pāvils mudina, ņemiet visu Dieva doto bruņojumu, lai varētu stāties pretī arī ļaunai dienai un visu pārvarējuši pastāvēt. Ja uzmanīgi palasām, kas ir šis bruņojums, un es apzināti nelietoju vārdu ieroči. Patiesībā runa ir vispirms un visvairāk par aizsardzību. Apjozieties ar patiesību. Aplieciet taisnības bruņas. Apaujiet kājas, lai būtu gatavībā, ko sniedz miera evaņģēlijs. Satveriet ticības vairogu, ar kuru nodzēst ļaunā ugunīgās bultas. Uzlieciet pestīšanas bruņu cepuri. Un tikai vienā līdzībā Pāvils runā par ieroci, zobenu,
sakot, tveriet gara zobenu, Dieva vārdu, un lūdziet Dievu garā ik brīdi. Un ziniet, ko Pāvils nesaka? Viņš nesaka, ņemiet savu patiesību un zvetējiet ar to visus, kas nesaprot. Viņš nesaka, bāziet otram degunā savas taisnības bruņas, vai arī aizslēpieties aiz sava ticības vairoga tā, ka neko redzat, nedzirdat. Nekādā gadījumā. Jo apustulis šeit pasludina īstu, satveramu, varētu pat teikt, pielietojamu Dieva žēlastību. Arī lietot vienīgo Pāvila aprakstīto ieroci, Dieva vārdu, nenozīmē lietot kādus īpašus vārdus vai īpašu valodu, bet gan dzīvot tajā garā, ko Dieva vārds sevī nes. Dievs pazīst cilvēka dabu. Nācis pasaulē kā cilvēks Kristus. Viņš pats ir piedzīvojis un mūsu dēļ izdzīvojis to, kā darbojas varas un spēki, kas satver cilvēka sirdi un ierauj to ļaunumu atvarā. Viņš to piedzīvoja pie krusta, tur, Golgātā. Bet ar to pašu viņš satrieca ļaunumu pašos pamatos, padarot to redzamu, bet jo vairāk padarot redzamu un satveramu Dieva bezgalīgo piedošanu un žēlastības pilno būtību. Patiesība, taisnība, miera evaņģēlijs, ticība, pestīšana. Tas viss ir tev, kas esi kristīts uz Jēzu Kristu, no viņa, no Dieva, lai tu vari pastāvēt, patiesi pastāvēt tā, lai tavu garu nevarētu satvert un aizraut ļaunuma gars. Es atceros, ka savulaik nereiz vien esmu nodomājis, nu kāpēc gan mūsu valsts dzimšanas dienai jābūt tik tumšā drūmā gada laikā. Bet vai tomēr nav arī tā, ka tieši šādi, tieši tagad, to varam piedzīvot pavisam īpašā veidā, kā mūsu īstenībā iemiesojošos vārdus no praviešu Jesajas grāmatas, uz kuriem vēstulē efesiešiem netieši atsaucas arī Pāvils. Tauta, kas staigāja tumsā, redzēs varenu gaismu, tumsības zemes mītniekiem atspīdēs gaismu. Jo kā Dieva bruņojums, par kuru runā Pāvils, ir Dieva dāvana un žēlastība mums katram personiski. Tā patiesībā arī visa mūsu tautas, mūsu valsts pastāvēšana ir Dieva brīnums un žēlastība. Mēs esam Dieva vārda radīti, tiešā un pārnestā nozīmē. Mūsu valoda, mūsu kultūra, tāpat mūsu piederība lielai civilizācijai, kas izaugusi no kristietības gara. Kaut arī mūsu nav vairāk kā Izraēla ļaužu, kad Dievs viņus izveda no Ēģiptes. No Dieva gara un viņa žēlastības ir varējis dzimt un izturēt arī tas varoņu gars, kuru pieminējām Lāčplēšu dienā un pieminēsim rīt, sagaidot Latvijas 98. Dzimšanas dienu. Lai jums visiem priecīgi svētki. Āmen.